Kuplā sastāvā Rēzeknes Tehnoloģiju akadēmijā ieradās topošie kolēģi – Rīgas Tehniskās universitātes pārstāvji. Vizītes mērķis ir pārrunāt jau paveikto apvienošanās procesā un kopā veiksmīgi virzīties uz konstruktīvas sadarbības veidošanu. Jau šobrīd sadarbība noris tieši zinātnes jomā. Ir apstiprināti zinātniskie projekti vairāk par 2 miljoniem, kuros strādās gan mūsu akadēmiskais personāls, gan Rīgas tehniskās, gan arī pasaules līmeņa zinātnieki no universitātēm, kas ir 500 labākajās pasaulē. Un šos projektus jāuzsāk jau no oktobra, tāpēc viena no tēmām noteikti būs šī te vienošanās par to, kādā veidā mēs īstenosim šos projektus. Akreditācija, studiju programmas, personāla darbs, iekārtas un citi darba aspekti šobrīd tiek skaidroti un kārtoti, lai jau nākamā gada 1. aprīlī Rēzeknes Tehnoloģiju akadēmija veiksmīgi integrētos Rīgas Tehniskajā universitātē. Lai arī dzen darba vēl ir daudz, akadēmijas personāls un studenti apzinās lielo ieguvumu no konsolidācijas, kas ļautu stiprināt līdzinējās studiju programmas, pavērtu iespēju starptautiskiem projektiem zinātnes jomā un attīstītu zinātnes grantus. Studentiem tā būs lieliska ideja pilnveidoties, apgūt jaunus kursus noteikti, smelties idejas no kompetitīvajiem mūsu piesaistītajiem, būt arī lektoriem jauniem, ja tādi būs. Un jā, manuprāt, lieliska ideja arī, teiksim, tiem, kuri tagad mācās 12. klasē, ne visi brauks projām. Un arī piesaistīsim varbūt arī apkārtējām apkaimēm, teiksim, studentus, kuri būs ieinteresēti, būt kaut ko jaunu. Kāpēc mēs gājam šo konsolidāciju, tas ir, lai mēs varētu īstenot šeit, Latgalē, arī vairāk studiju programmas, arī tās, kuras šobrīd īstenot tikai Rīgas Tehniskā universitāte, un noteikti celti mūsu zinātnisko kapacitāti. Un vēl viena būtiska lieta ir, ka mēs gribam vairāk piesaistīt ārvalstu studentus. Lielākais iegūmas, domāju, Rēzeknei tas, kad ir iespēja pievienoties RTU zinātniskam tīklam. Jo Tehniskā universitāte ir sevi redz kā zinātniska universitāte. Mums ir ļoti plaša sadarbība tīklas visā pasaulē, mums ir daudz dažādi projekti, un līdz to caur šo Rēzekni iegūs pieju gan pie resursiem, gan arī pie kontaktiem, kas mums ir citās universitātēs. Pēc apvienošanās esošajiem studentiem studiju programmās nekas nemainīsies, bet jau šī studiju gada beigās saņems RTU diplomu par absolvēšanu. Arī Rīgas Tehniskās universitātes pārstāvji konsolidāciju saredz kā iespēju stiprināt reģionu, attīstīt vietējos talentus un pilnveidot izglītības kvalitāti. Šī ir iespēja palīdzēt arī uzņēmējiem patiesībā reģionā. Caur cilvēku resursu, caur pieeju dažādiem resursiem, tā skaitā līgumpētījumi, zinātniskie projekti un arī inovācija. Jā, mums ir arī Rēzeknes akadēmija, jau tagad atrodas mūsu inovācijas padomē. Un jāsaka, arī mēs mācamies no Rēzeknes, kā piemēru var minēt izdevniecību, jo jums ir ļoti laba pieredze tieši izdevniecības darbībā. Jā. Kā Rēzeknes kolēģi palīdz mūsu izdevniecībai arī strādāt pie jauniem žurnāliem. Augstskolu pārstāvji lēš, ka lielākais darbs noteikti būs pēc apvienošanās. Tās skars arī Austrumlatvijas tehnoloģiju vidusskolu un augstskolas filiāli Līvānos.